7:54 minūtes. Šobrīd studijā esam aicinājuši Valdi Zatleru, Zatleru reformu partijas valdes priekšsēdētāju. Labrīt! Labrīt! Tikko mēs runājam par vārdiem, nevārdiem, un, ziniet, spārnotais teiciens, rīkojums numur 2 ir iegājis folklorā. Kā jums ir sajūta? Nu, noteikti tā diena un rīkojums numur 2 pats par sevi bija, zināms, pagrieziena punkts gan, gan Latvijas politikā, gan Latvijas sabiedrībā, gan arī cilvēku attieksmē pret valsti. Un man ir patīkami redzēt, ka tas ir kļūst arī par spārnoto teicienu. Varbūt tas cels mūsu spārnos un iedvesmos jauniem darbiem un, un labām pārmaiņām mūsu valstī. Nu, bet labi, folklorā ir iegājis šis teiciens, tagad raksturojas tā vismaz saprotu tādu ātru, konkrētu rīcību pieņemt lēmumu. Bet vai tas ir nesis tos rezultātus, kurus jūs gaidiet, vai mūsu dzīve ir kļuvusi labāka, savādāka, vai tas rīkojums numur 2 ir sasniedzis savu mērķi jūsprāt? Viennozīmīgi jā. Es vēlreiz teikšu, tas tomēr bija pagrieziena punkts. Un mēs spējām vienas vasaras laikā, jā, tad ne tikai pārvēlēt Saeimu, bet vērst par labu daudz ko Latvijas politiskajā kultūrā. Mēs redzam, kad ir samazinājies atsevišķu cilvēku un, un cilvēku grupu tieši ietekmi uz Latvijas politiku. Tad nu, mums nav divu vairs partiju, kuras mēs saucam par oligarhu partijām. Un ir trešās oligarhu partijas, ja tad ietekme ir kļuvusi minimāla, un mēs redzam arī pirmos jau rezultātus likumdevējā un valdības darbā. Valdība strādā daudz profesionālāk, ātrāk, nav ar šī vilcināšanās, nav tik daudz aizdomīguma Saeimas darbā, ja, par vienu vai otru interesu. Atsevišķi cilvēki ietekmi uz politiskiem lēmumiem šobrīd vairs tā Latvijā nav iespējama. Tādā pakāpē, kā tas bija vēl pagājušā gada pavasarī, noteikti nav. Un Latvijā nepastāv arī šobrīd tāda, zinām, veida divvaldība, ja, kad valdība lem vienu, ja, un Saeima lem kaut ko citu. Ja, un, un, piesim, oligārhu partija bloķējās ar saskaņas centri, kurā izdevīgā gadījumā, ka tas ir nepieciešams, ja, lai vienkārši premjera partija piespies darīt tā, kā viņai ir izdevīgi. Es domāju, tā situācija bija ļoti kritiska, un rīkojums numur 2 nāca īstajā brīdī un varbūt pat pēdējā brīdī. Šobrīd darba kārtībā ir viens jautājums, par kuru nu, tad satraucās ne tikai mēdī, bet satraucās arī iedzīvotāji, politiķi, referendums. Referendums par valsts valodu. Sajiet, jūsprāt, šīs kaislības ir uzkurināts, tās ir politiskas, tās ir loģiskas. Kas ir noticis? Kāpēc ir šis strīds? Vajag referendumu, nevajag likumīgi, nelikumīgi? Vai tad jurists to neizvērtēja? Nu, viennozīmīgi, pirmkārt, tas ir politisko kaislību jautājums. Bet ja mēs ņemam pēc būtības, tad latviešu valoda kā vienīgā valsts valoda ir latviešu tautas pašnoteikšanās jautājums. Un tas nav nekāds tāds objekts, par kur strīdēties politiskajām partijām, izņemot, ja viņas ir pret latviešu tautas pašnoteikšanās tiesībām. Un manuprāt, ja reiz radot Latvijas valsts, tās pamatos tika likta latviešu valoda kā vienīgā valsts valoda, un, un arī Latvija kā vieta, kur latviešu tautai attīstīties, viņa valoda attīstīties, kultūra attīstīties, tad jebkurš mēģinājums to apšaubīt ir kategoriski jānoraida. Un manuprāt, arī, ja rīko referendumu, tas esmu pārliecināts, kad gandrīz visi latvieši aizies, un arī nelatvieši aizies, nobalsot par to, lai valstī paliek viena valsts valoda, lai tā būtu tā Latvijas valsts identitāte, un lai šī valoda, kurā runā nu, tikai aptuveni 2 miljonu iedzīvotāji, būtu arī viņu vērtība. Sakiet, valsts pamats nu, tiešām arī ir, viens no pamatiem ir šī šī valoda, ja? Tad tā ir nedalām. Tad mēs uzskatām Latvija, Latvijas, latviešu valoda. Ko darīt tādā gadījumā, ja cilvēks, kurš ir zvērējis, nu, izteica šo te zvērastu, deputātu zvērastu, ies un balsos pret šo valodu, vai neiznāks tās juridiskas kāzus, ka nu, tautas kalps nemaz nevar būt? Pirmajām kārtām tas tomēr ir viņa godaprāta jautājums, jo zvērasts jau nav juridisks tāds pasākums zvēras ir solījums būt godprātīgiem pret kādu lietu šajā gadījumā, pret latviešu valodu kā vienīgo valsts valodu. Tas būs interesants jautājums, bet manuprāt arī svarīgi ir tomēr iegūt satversmes tiesas atzinumu. Varbūt pēc referendumu ir daudz loģiskāk, lai pirmkārt iegūtu skaidru iedzīvotāju atbildi,
latviešu valoda ir vienīgā valsts valoda referendumā, un pēc tam iedot skaidru atbildi arī no Satversmes tiesas, ja, kad šādi referendumi tomēr varbūt ir pretrunā ar konstitūciju. Ja tas atzinuma saņemšanas laiks varētu būt kaut kur gada beigās, un manuprāt, svarīgi ir dabūt šo pirmo atbildi latviešu valoda vienīgā valsts valoda no pašiem iedzīvotājiem, pēc tam saņemt Satversmes tiesas atzinumu vai no tas ir likumīgi saskaņojās atversmi vai nav, un izdarīt no tās secinājumus. Varbūt pāriet tālāk ja, pie jautājuma, ka daži satversmes panti ir negrozāmi. Bet vai tā var vispār eksperimentēt? Nu, pieņemsim, ja notiek, ka nobalso par kādu citu valodu, nu, pieņemsim tādu situāciju, un satversmes tiesa pēc tam atzīst, ka tas ir nelikumīgi, nesāksies kaut kādas iekšējie nemieri? Manuprāt, sabiedrība ir saprātīga, saprot, par ko iet runa. Ir ieņēmusi noteikti ar savu stāju, un viņi arī paldīs. Un satversmes tiesa, protams, ir neatkarīga un spriedīs pilnīgi neatkarīgi tikai un vienīgi saskaņā ar satversmi. Mm. Bet, manuprāt, daudz lielāks ieguvums būtu, ja šāds atzinums nāktu pēc referenduma, kad jau skaidri tāds atbildi ir zināma. Sajiet, ir arī tāds viedoklis, nu, ka šo visu ir izraisījis arī nu, tas, ka no sākuma jūs bijāt tā kā mieru sadarboties ar saskaņas centru, turpat bija tas slavenais un spārnotais teiciens par tiem tankiem, pēc tam atkal nē, un ka tas ir radījis šo te visu šūmēšanos gan ap valodu, gan ap sadarbību. Viennozīmīgi nē, noteikti nē, ja runa bija par politisku sadarbību, ja nebija runa par zinām, pozīciju valodas jautājumos, atvainojot pirms vēlēšanām, neviena partija neaicināja uz otru valsts valodu. Tā kā tas piemēram, ir pilnīgi atkrīt. Un, manuprāt, pēc vēlēšanām, kad vēlētāji ir izteikuši savu gribu, ir jāved dialogs ar visām ievēlētajām partijām, noskaidrot, kura valdība ir visdzīvot spējīgākā. Ja šis models, iespējamies models no trīs lielākajām parātijām ļoti ātri izrādījās, es vēlreiz attiekšu, ļoti ātri izrādījās dzīvot nespējīgs, nu tad arī mums ir cita valdība, kur, manuprāt, strādās līdz nākošajām vēlēšanām, jo arī šīs pārmaiņas Latvijā ir nepieciešamas. Latvijā pēc katrām vēlēšanām ir nepieciešams izveidot valdību, kuru pārvalda valsti visu atlikošo, vai tie būtu 3 vai 4 gadi līdz nākošajām vēlēšanām. Nevis valdības, kur galvenais mērķis ir nomainīt vienu otru. Sied, nu, šobrīd jūs arī redzat tādu iespēju, ka kaut kad kādā nu, tuvākā pārskatāmā nākotnē jūs varētu sadarboties arī ar saskaņas centru, kā ar, nu, kā ar partneri, kā ar politisku partneri. Vēlreiz atkārtošu, manuprāt, šai valdībai ir jāievieš šī tradīcija, nostrādāt līdz nākošajām vēlēšanām, tas, kas būs pēc nākošajām vēlēm. To būs iebēršams prognozēt tikai tad, kad būs konkrēti vēlēšana rezultāti. Un jādod ir vēlētājiem vērtēt ja, valdību darbu, politiķu darbu, nevis politiķiem politiķu darbu. Ja. Nu, protams, ir pozīcija, ir opozīcija, ir strīdi, ja, bet nu, ieguvējiem jābūt ir tieši vēlētājiem Latvijas valstī. Sagat, Zaļo zemnieku savienība ir pieprasījusi divas portfeļus, un tad mēs atkal nonākam jautājumiem pie jautājumiem par oligarhiem. Jūs redzat, tāda iespēja sadarboties būtu vai jūs izslēdzat? Pirmkārt, tas došiem bija jautājums par balsojumu Lisabonas līguma izmaiņu kontekstā. Un atkal šeit ir 7 balsis, nemaldos. Redziet, un šeit arī ir tomēr jāsaprot, ka dalība Eiropas Savienībā ja, un Lisabonas līgums ir mūsu rietumu izvēle. Un kāds ir alternatīvs? Viena, stiprināt Eiropas Savienību, būt pēc iespējas efektīvākiem pašā Savienībā, darīt visu arī savā likumdošanā, lai Eiropas Savienība būtu konkurentspējīga, līdz ar to mēs, Latvija, arī vairāk konkurentspējīgi. Un ja mēs sakām nē, tad kāda ir otra alternatīva? Otra alternatīva, piedodiet, man ir cits virziens, austrumu virziens. Un tātad šai partijai, ja viņi domā balsot par vai pret, ir jāizvēlas starp šo rietumu un austrumu virzienu. Zalerkungs vienkāršos. Zaļo zemnieku savienība varētu sastrādāties jūsu partijai, ne? Mēs esam solījuši saviem vēlētājiem un esam ievēlēti tieši nosakot šo sarkano līniju ne oligarhu partijām, tātad skaidrai līnijai, ja, kuras nes pārmaiņas, un mēs jau redzam šajās te pirmajās 100 dienās pēc saimas ievēlēšanas, ja, ka šīs pārmaiņas ir devušas pozitīvu rezultātu. Iepriekš medijos izskanēja ziņa, ka Zatler reforma partijas valdes loceklis Andris Ondor Kukuli iecerēs vērienīgi Latvijas ostu reformu. Tāda nu, ir šī informācija, kas paredzētu samazināt pašvaldību lomu tajā. Savukārt cits jūsu partijas biedrs un vidus aizsardzības reģionālās attīstības ministrs Edmunds Spruķis ir izteicies, ka nepiekrīt tam. Viens saka tā, otrs saka tā. Un abi divi no vienas partijas. Noteikti šie būs teksti, kas izraukti no konteksta. Ja mēs paskatāmies uz valdības deklarāciju, tajā ir
paredzēts, paredzēta apņēmība, ja, tātad uzlabot ostu pārvaldību. Ja, tātad tas ir visas valdības uzdevums un, cik man zināms, tad jau ministra prezidents ir nācis ar investīciju izveidot valdības darbu grupu, tieši kā šo pārvaldību redzēt. Arī mums partijā ir konkrēta darba grupa, tieši ostu jautājumies, un šī darba grupa strādā un apkopo viedokļus. Šeit nevar būt tā, ka mēs tā no pleca vienkārši atvēzējamies un izskaptīti, ja cērtām visu, nestoties uz to, kas tur ir un kas tur nav. Tas, ka Latvijas ostām ir jāpalielina konkurences spēja, tas, ka Latvijas ostām ir jābūt caurspīdīgākām savā pārvaldē, kā to prasa likums, ja ostas pārvaldes nav komerces struktūras, ja, tas tomēr ir valsts publiskās iestādes. Līdz ar to tur darāmā ir daudz. Pirmkārt, tas ir rakstīts valdības deklarācijā, otrkārt, ir premjera apņemšanās to darīt, ja? Tātad mainīt kaut ko ostu pārvaldībā, lai tas būtu tad efektīvāk. Tomēr samazinās šo pašvaldību ietekmi uz ostām. Tur nekas nav teikts par to. Līdz šim vienmēr ir bijusi sadarbība starp pašvaldībām, uzņēmējiem un valsti. Un, manuprāt, tas sadarbības modelis arī ir visefektīvēs. Ja mēs pastīsimies uz Liepājas brīvās ekonomiskās zonas ostu, kas ir atšķirīga. No Liepājas, no Ventspils atvainos un Rīgas. Tur ir arī šāda sadarbība notiek. Sajā Zadlera kungs, nu arī šorīt rīta presē, un mēs zinām notikumu Latgalē austrumos, ja, tur tā saucamie kontrabandas nemieri, nu cilvēki tomēr satraucās par saviem ienākumiem. Kā tur īsti ir ar to pārvietošanos brīvību pilsoņiem? Vai šobrīd Latvijas valsts neuzņemās tādu lielu ierobežojošu lomu, ka nu, tev būs šķērsot robežu vienreiz nedēļā, vai tev nebūs, vai tur nenonāksim pretrunā cilvēktiesībām? Noteikti nē, jo robežu var šķērsot, cik bieži jūs vēlaties, ja? Bet akcīzes preces, tas ir nu, tabaka un alkohola, jūs varat vest noteiktā daudzumā, un šādi ierobežojumi noteikti gandrīz visu valstu likumdošanā, un Latvija šeit nav izņēmums. Katra valsts to vienkārši visiem specifiski. Un manuprāt, ir ļoti bēdīgi, ja liela iedzīvotāja daļa, kādā Latvijas reģionā, ja, pārtiek no tā, ka ved pāri robežai un spekulē uz cenu starti. No labas dzīves? Ne no labas dzīves, bet katrā ziņā varbūt tas ir vieglākās dzīves meklējums. Gan politiķiem, gan vietējām pašvaldībām, gan iedzīvotājiem pašiem. Tomēr vajadzētu atrast tādu nodarbošanās, kas nestu, zinām, pievienoto vērtību. Ja. Labi, paldies jums. Reizē pietiekams ienākums šīs Latgales daļas iedzīvotājiem. Attīstīt infrastruktūru, piesaistīt investors, nu, un visu to, ko mēs runājam skaistos vārdos. Tas ir daudz grūtāks darbs, bet ja mēs gribam ilgspējību, ja, Latgales attīstību, šis grūtais darbs ir jādara. Paļauties uz īsiem vienas dienas risinājumiem, kad vienkārši cenu starpība robežas abās pusēs ir pietiekami liela, lai tērētu benzīnu, lai braukt ar savu mašīnu, tur, tas nozīmē to, ka tajā dienā, kad cenas Krievijas pusē pacērsies, šie dzīvotāji būs vienkārši tāpat bez darba. Labi, ja to var nosaukt, protams, par darbu. Ja? Nu, par izdzīvošanu, teiksim tā. Labi, paldies, ka radāt iespēju šorīt atnākt. Veiksmīgi jums darba nedēļa un pieņemt atbildīgas un labas risinājumas valstī kopumā. Paldies jums!